Dostojevska, Meduma, Skuju un vēl citās ielās Daugavpilī plāksnes uz daudzu māju ēkām ir vecas un izbalējušas vai aprūsējušas, lai gan noteikumi nosaka, tām jābūt labā tehniskā stāvoklī ar skaidri salasāmiem uzrakstiem. Turklāt, tiem jābūt valsts valodā. 2,5 gadu laikā Daugavpilī izskatīti 7 gadījumi, kad ar pašvaldības policijas aizrādījumu nepietika, lai īpašnieki plāksnes nomainītu. Stāsta Dinija Iemeļjānova. Vēl pirms 80 gadiem pastāvīga pilsēta. Mūsdienās Daugavpils apkaime Daugavas kreisajā krastā. Grīva ir apdzīvota vieta, kur starpkaru periodu Latvijā dzīvoja daudz vairāk krievu un poļu nekā latviešu, liecina tālaika tautas skaitīšanas dati. Par aizgājušajiem laikiem te atgādina nevien pieminekļi, bet arī plāksnes pie mājām. Daudz vietu par ielu nosaukumiem tajās vēstīts gan latviešu valodā, gan krievu valodā. Pašvaldības saistošie noteikumi gan nosaka, ka plāksnē ietvertajai informācijai jābūt valsts valodā. Valsts valodā arī ir. No kā tu? Oškalna, Biela, Meduma iela, Māhu. A cita valoda, kāda vai? Francu valoda vai, ja? It's our history. So, I live in aptiekas. Tā ir mūsu vēsture. Es dzīvoju aptiekas ielā. Man tā nav problēma. Tas ir jājautā domai. Kāpēc viņi neiedalā naudu organizācijai, kur ar to nodarbojas? Pašvaldībā precizē, ka apsaimniekotāji par plākšņu nomaiņu patiesi rūpējas, taču ne visām mājām ir apsaimniekotājs. Tāpat arī ne visām mājām ir pastāvīgi tajās dzīvojošs īpašnieks, apgalvo pašvaldības policijā. Fiziski mēs nevaram piespiest viņus nomainīt tās plāksnes. Mēs varam sodīt. Un ar sodīšanu arī tā ir, ka īstenībā katrs piektais sods mums nonāk tiesu izpildītāja rīcībā. Līdz ar to cilvēkiem vienkārši nav finansiālu līdzekļu, samaksāt sodus vai nomainīt tās plāksnes. Maksimālā summa, ko fiziskai personai var piestādīt, 45 eiro. Apmēram tikpat izmaksātu arī jauna plāksne. 2019. gadā un 2020. gadā policisti uzsāka attiecīgi 53 un 41 administratīvā pārkāpuma procesu, bet iestājoties pandēmijai, to skaits gadā krietni samazinājies. Kopš 2020. gada vidus līdz komisijai, kas pieņem gala lēmumu sodīt vai tikai mutiski aizrādīt, nonākuši 7 procesi. Tā kā šajos gadījumos īpašnieki iesnieguši pierādījumus, ka ir labojušies un plāksnes nomainījuši, sodi nav piemēroti. Ja iesniec, labprātīgi atzīst, nožēlo izdarīto, protams, ka mēs ņemam to visu vērā un esam, kā jau teicu, mūsu mērķis nav sodīt personas, bet aicināt arī turpmāk arī nodot saviem kaimiņiem, varbūt iedzīvotājiem par to, ka esiet uzmanīgāki, sekojiet, mēs arī skatāmies. Grīvā sastaptie krievvalodīgie par to, ka jānomaina plāksnes, pārsvarā gan pārsteigumu neizrāda, minot, ka, piemēram, veselības problēmas ir iemesls, kāpēc to nav izdarījuši. Valsts valodas centrā norāda uz likumiem, kas nosaka, pret divvalodību zīmēs jācīnās pašvaldībām. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.